Sveicināti kultūras ziņās. Beidzot tas ir noticis. Beidzot jaunuzceltajā Latvijas Nacionālās bibliotēkas jaunajā ēkā būs skatāma sen solītā un ilgi gaidītā Latvijas avangarda mākslas izstāde no Johansona līdz Johansonam. Nu, piedodiet man eksaltāciju, bet tas ir tikai tādēļ, ka gada sākumā, ja atminaties, kolēģe Anete Lesīte pētīja cēloņus, kādēļ Nacionālajā bibliotēkā jaunās un solītās izstādes kā nav, tā nav. Tagad tā ir pietuvojusies, drīz tiks atklāta un laikmetīgās mākslas centra vadītāja Solvita Kresemierina, ka izstāde no tā tikai iegūsi. Jaunajā Latvijas Nacionālajā bibliotekā paveroties augšup un ieraugot skanošo plāksnīšu dizaina objektu, šķiet, ka tas tika organiski iekļaujis šajā ēkā, ka ir īpaši tai radīts. Bet nekā, tā esot nejaušība. Es atradu akmeni, kurš ir ļoti skanīgs, tas ir ļoti blīvs granīts. Un tad no viņa ir iespējams izveidot samērā plānas plāksnes, un kurām piestot ar nelielu elektronisku āmurīti, viņas ieskanās. Tas, ko mēs dzirdam, tas nav skaņas ieraksts, tā ir īsta skaņa, kas šajā brīdī rodās telpā. To var dēvēt arī par unikālu granīta perkusijas itemi instrumentu. Nevēlt izstādē dots nosaukums vizionārās struktūras no Johansona līdz Johansonam, kas aptver veselu gadsimtu Latvijas avangarda mākslā un eksperimentos, kas nevienmēr ir ar prātu izskaidrojami. Izstādē satieks 7 autori, kuras vieno ideju pārmantojamību un tostarp pasaules avangarda mākslas centrā ir Gustavs Klucis un Kārlis Johansons. Viņš piedalījās krievu konstruktīvismā. Varētu teikt, ka viņam tāds uzdevums bija palīdzēt realizēt no jauna pēc revolūcijas materiālo pasauli. Un viņš bija pārliecināts, ka viss arī iekšēji tiek savienots krustos. Šie objekti ir rekonstruēti pēc pāris mazām fotogrāfijām, kas saglabājušās. Šitā te ir tā pirmā tāda veida struktūra, kas turās kopā tikai ar spriegumu. Jaunākās teorijas par mugurkaulu bazējās uz šito principu. Konstruktīvistu mantojums un futuristiskās idejas jaunu aktualitāti iegūs 70. Gados. Artūra Riņķa video gleznās, kā arī Valda Celma kinētiskajos objektos un struktūrās. Man patīk konstruktīvas lietas. Man patīk interpretējamas lietas, man patīk tēlainas lietas ar funkcionālu, daudzveidīgu pielietojumu. Te var organizēt telpu, var organizēt laiku, un tēlaini var parādīt, ka visuma norises ir arī tepat. Bet vai jūs atceraties veco Rīgas dzelztais stacijas noformējumu un pulksteni ar ņirbošo gaismas strēli, kas skaitīja sekundes? Tas bija jaunums ne tikai Latvijas Republikā. Tas bija saistīts ar 18. Gadu Maskavas olimpiādu, un Voss tajā laikā ļoti cerēja, ka ļoti daudz brauks savu Rīgu un tālāk uz Maskavu. Un viņš varēs parādīt, cik ir šeit lieliskis. Ja. Avangarda mākslas attīstību Latvijas Nacionālajā bibliotēkā skatītāji varēs pētīt līdz 6. Augustam. Anete Lesīte, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.